Re, viss ēters ir te! Sadarbībā ar partijas Latvijai un Ventspilī priekšsēdētāju Aivaru Lembergu politiskajā līmenī ir jāpārtrauc. Tā uzskata Saeimas deputāti un partijas valdes loceklē Dana Reznieca Ozola, kura aicinās par sadarbības izbeigšanu lemt arī partijas kongresā ar balsojumu. Reznieca Ozola jau iepriekš aicinājusi Lembergu pašu labprātīgi aiziet no politikas. Tā kā viņas ierosinājums nav uzklausīts, Reznieca Ozola aicinās šo pavasaru gaidāmajā Latvijas Zemnieku Savienības kongresā šo jautājumu izlemt tās biedriem. Tas ir arī kongresa jautājums, tas būtu tikai dabiski. Tas ir tāds konceptuāls strateģisks jautājums. Gadiem ilgi šī sadarbība ir bijusi. Lembergs ir bijis arī vairāk kārt premjera amatkandidāts, bet ja mēs kā politiskais spēks, es runāju par Latvijas Zemnieku Savienību, negribam turpmāk arī palikt tādā politiskajā izolācijā, tad šis ir jautājums, kas ir vienkārši jānolem, jo es saprotu, ka daudz var dzīvot tādās pagātnes domās un panākumos, bet mums ir jādomā arī par politiskā spēka nākotni. Jau ziņojām, ka pirms nedēļas ZZS valdē pieņēma lēmumu turpināt sadarbību ar Lembergu un viņa vadīto partiju.